Re, viss ēters ir te! Katram ir sava vecgada tradīcija. Vieniem ar draugiem iet pirtī, citam pavadīt gadu televizorā. Bet mums rīta televizorā mītošajiem šeit ir tradīcija skatīties uz gada laikā paveikto politikas lauciņā. Arī šorīt 2021. Gada norises, kā veiksmīgās tās satraucošās. Ar skatu uz nākamo gadu mēs vērtēsim kopā ar politologu Filipu Rejevski. Labrīt! Labrīt! Kopumā, nu kāds tad bija šis gads Latvijas politiskajā dzīvē? No tāda turbulences un piesātinājuma viedokļa, ja skatāmies. Es domāju, ka viņš bija salīdzinoši tomēr galā mierīgs, jo tie, kas bija pie varas, tie palika pie varas, un tie, kas nav pie varas, tie nav pie varas tikuši. Līdz ar to būtībā no tāda skatītāja viedokļa, tāds kaut kāds status quo ir visu laiku saglabājies, ir bijuši kaut kādas sīkas pārmaiņas, nu, tur viena partija tā kā aizgājas pa skuju tak, bet nu, tas jau tā kā pie lietas piedara. Tāpēc, ka bija viena liela tēma, ar ko cīnīties, nebija tik daudz laika pašiem ar sevi plēsties, vai kā tas varētu būt skaidrojums? Jūs zināt, es vakar tieši pārskatīju mūsu sarunu gadu apakaļ. Mēs runājām 30. Datumā. Un es saprotu, ka vienkārši nu, tā viena tēma, un piedomā, mēs gadu apakaļ skatījāmies viņu ļoti optimistiski, pārvērtās pa tādu avāriju šai valdošai elitei, ka izskatās, ka mēs ziniet, kad jūs redzat kaut kādu avāriju, kas notiek kāds priekšā, un jūs neko nevarat īstenībā izdarīt, lai to apturētu, tad vienkārši aizraujās elpa, apstājas sirds, un tu vienkārši vēro, kā tā avārija notiek. Un tas ir tas, kā mēs šo vienu tēmu varam nosaukt par nu, 2021. Gada tēmu, kā lielu avāriju un saucās Covid. Kas jūsu skaidrojumā ir šīs avārijas iemesli? Neievēroja distanci, brauca par ātru? Laikam tad pirmkārt nebija nokārtas tiesības, laikam visdrīzākais, jo īsti nesaprot, kā ar to rīku rīkoties, jo nu, pat lāči, kā mēs zinām, cirku brauc ar motocikliem, bet šajā gadījumā izskatās, ka šis ir drusku sarežģītāks rīks, un šajā gadījumā šie cilvēki līdz galam nav sapratuši, kā ar šo rīku rīkoties, jo var, nu, mēs zinām, ka politikas, zinām, ar klasiķi teikoši, ka pat ķēkšu var vadīt valsti. Nevar ķēkšu vadīt valsti, kur nu vēl krīzes laikā. Nē, vispēc, ka svarīgi arī noteikumi, tomēr stabili. Ja mēs par ceļu satiksmi īsi pabeidzot šo alegoriju, man ļoti iepatikās, tad šie noteikumi visu laiku mainījās. Bija tik dinamiska noteikuma vide, ka mēs kaut kādā paša vakcinācijas termiņa 8, revakcinācijas 6, 3 mēneši, kur nu vēl slēdzam cietveram vaļā. Šajā brīdī tos noteikumus nokārtot uz šo braucam rīku ir diezgan grūti, jo noteikumi jā. Kas ir noteikumi? Noteikumi ir tad, ka mēs savā starpā vienojamies, kā mēs dzīvojam. Tas ir tas, ka tā ir tā situācija, ja mums nav noteikumu, tad mēs šeit rietā vienojamies, daram tā. Tagad uzvalkam visi trīs maskas un daram tā. Bet mēs visi trīs vienojamies. Šī lieta vispār neeksistē, un viņa paliek aizvien sliktāk. Ja mums gada sākumā bija pilnīga avārija un katastrofa, sākot ar iegādi vakcīnu, beidzot ar vakcinēšanas sākumu, tad tas, par ko tas ir pārvērties šobrīd, jau tādā ekspertu līmenī, vakarā skatos panorāmu, viens, jūs no rīta arī šodien saka, ka vajag balstu vakcīnu, tad saka, ka nevajag balstu vakcīnu, tad ko tad vajag? Tur pat jau ekspertu līmenī vairāk nevar saprast, kas ko iesaka. Un tas viss notiek, teiksim, tādā vieglā politiskā miglā. Jūs pieminējāt tādā šo te vakcīnu iepirkumu pašu sākumu, kas arī bija gana katastrofāls. Nu, tas kļuva par iemeslu, ka pēc Ilze Viņķela veselības ministra amatā nomainīja Daniels Pauļots. Nozare kā tāda iegūva kaut ko no šīs maiņas? Es domāju, ka neko viņa neiegūva. Nē, es pilnīgi piekrītu, ka vajag mainīt. Es neesmu no tiem, kas ir apaudiets, ka nu, tik ļausim mācīties, ļausim strādāt. Nē, ir jāmaina. Jāmaina kļūda, jāmaina. Neviens privātā biznesā neļaus tev pieņemt lēmumus, ja tu visu laiku kļūdīsies. Pat arī viena kļūda, kas ir tik ļoti nopietna, kāda ir pieļauta, ir tā vērta, lai nomainītu. Bet es domāju, ka tā maiņa bija diezgan gaužām nekvalitatīva, jo ko mēs redzam, ar ko mums 2021. Atšķīrās no 20. Gada. 20. Gadā mēs runājām par to, ka mēs esam gauž veiksmīgi izgājuši cauri zem mirstību, zem saslimstību, ar ko mēs esam pabeiguši 21. Gadu. Čempioni mirstības pasaulē. Pasaulē mēs esam, tā teikt, augšējās līnijās. Čempioni un ko? Un mēs tikai skatāmies, ļausim mācīties. Mums starp citu katrs pāris dienas maksim viens sabrūk. Ļausim mācīties.
tā nedrīkst darīt. Nu, diemžēl jāatzīst, ka mēs kā čempioni, kā sabiedrība savā ziņā esam arī tajā skeptiskajā attieksmē pret vakcināciju kā tādu, negribēšanā vakcinēties. Un, diemžēl, nu, tajā brīdī, kad rudenī jau tad ar tādiem stingriem mēriem tika pateikts, ka jāvakcinēs, lai turpinātu strādāt, tad tiešām arī bija pieaugums, uzrāviens. Jūs ir skaidrojums, kāpēc mēs kā sabiedrība arī čempionējam tajās negatīvajās jomās? Jā, es domāju, ka tas lielā problēma ir tāda, ka ja sākuma posmā, gada sākumā, janvārī, bija liela vilkuma un vēlme, un visi cepās un burbuļoja, kāpēc nav tās vakcīnas. Un kad būs, un vai tad ne? Pārgribējās. Un tad, ziniet, kā, tas ir tāds drusku pūļu moments arī, ka cilvēki, nu visi grib, visi, nu, un tad varēja tā teikt uz šo vilni arī dabūt diezgan labus rezultātus. Un mēs redzam Igaunijā un Lietuvā, labi, Igaunija šobrīd mēs esam, paldies Dievam, apdzinuši ar savām šīm cietajām metodēm. Lietuvieši mēs vēl neesam panākuši, bet viņi dabūjuši šo sākumu vilnu, viņiem tas sākums bija daudz veiksmīgāks. A mēs ļāvām baigi ilgi sākt domāt, analizēt, mēs kaut ko runājām. Protams, vajadzēja kaut kādu fonu taisīt, jo bija avārija ar iepirkumu, vienkārši nebija ko vakcinēt, un mēs iztījāmies, nu, tā kā tāda plika mērkaķa augstā palmā Eiropas līmenī. Tad šobrīd mēs vēl tagad varam redzēt šīs sekas no šīs kavēšanās, un tad cilvēks, protams, varbūt arī nevajag, un tad atkal atnāca vasara atkal bija viss labi, nu, tad var taču dzīvot bez. Dažādās kampaņas, kas tika īstenotas vakcinācijas veicināšanai? Nu, ziniet, kā kampaņas jau vērtē pēc rezultātiem. Politiskās opozīcijas loma šajā un arī citu lēmumu pieņemšanā, vai tas no malas skats vai alternatīvi ierosinājumi ir tikuši vairāk ņemt vērā, tā loma viņiem palielinājusies, vai nu, šajā brīdī tas ir tāds pilnīgs koalīcijas ceļrullis, kā mēs salīdzinātu? Jā, nu, vai kā mēs visu laiku mēģinām līdzināties Skandināvijai, kas ir vairāk konsensus politika un kas parāda, ka tas ir diezgan efektīvs veids, kā pārvaldīt valsti, nu, meklēt tomēr kaut kādu konsensus. Mēs neesam konsensus sabiedrība, mēs vēl joprojām esam postpadomju sabiedrība, kur ir tas, jūs ziniet, kad ir sanākt pie veikala, vēl bija padomu laikos daudz tāds kundzītes adītās beretītēs, un pirmais, ko viņas teica, davaiķi pragalsujumi, tas ir pirmais mirklis, ka viņas juta to spēku, kad viņas spēja kontrolēt vidi. Un tā arī mēs, kā mēs jūtam, ka mums ir spēks, nu tad nobalsosim, nu tad mēs ar tām balsīm saspiedīsim to mazākumu. Un tas nav veids kā, bet tas ir ļoti, ļoti postatotāts veids kā pārvaldīt. Tas ir tas, kad nav tā konsensus, ar ko mēs sākam. Ja mēs kaut ko vienojamies, cenšamies vienoties, nu tad arī vienojamies un realizējam. Bet ja mēs uzspiežam, tad jau tā realizācija uzreiz klibo. Viens cits varas atzars arī valsts prezidents, kā jūs teiktu, viņa spēja vadīt šajā krīzes situācijā, nu, ja ne gluži pašu krīzes menedžmentu, tad vismaz to garu, jā, kā viņam ir pilnvars ļauj iesaistīties. Nu, viņš ir ļoti atbalstījis valdību, un par to viņš arī ļoti nopietni samaksājis. Reāli, ar savu reitingu, ar atbalstu sabiedrībā, jo viņš ir bez kompromisa valdības stute. Un te ir liels jautājums, kā, lai viņš iziet no šīs... Nepietiekam daudz par sevi padomāja, iznāk tā. Ziniet, te ir tā interesantā lieta, domājot par sevi, viņam sanāk domāt arī par sabiedrību un saviem, nu, teiksim, ne vēlētājiem, bet cilvēkiem, no kuru, tā teikt, atbalsta, viņš ir atkarīgs, jo, nu, labi, pa vēlētājiem deputāti viņi ievēl, bet deputāti jau, tomēr, lielā mērā atspoguļo savā gribā sabiedrisko domu. Dienu pa dienai tojamies Saeimas vēlēšanām, cik jūtami lēmumu pieņemšanu, būtisku politisku lēmumu pieņemšanu ietekmē tieši tas, ka nu, jau diezgan drīz relatīvi ir arī Saeimas vēlēšanas. Tas, kad ir vāja politiska opozīcija, ļoti vāja, tas padara daudz sarežģītāku lēmumu pieņemšanu šajā plašajā koalīcijā. Jo tad, kad tev nav ārējā apdraudējuma, ārējā spiediena, tad sāk veidoties iekšējās opozīcijas un katrs sāk mēģināt parādīt sevi uz tā pārējo fona. Nu, un tad loģiski tie lēmumi būs aizvien grūtāk. Es domāju, ka valdība pavisam drīz pārstās efektīvi strādāt, dēļ tā, ka vienkārši viss būs noņēmušies saviem reitingiem, jo reitingi jau gaužām zemi. Kaut kāds efektivitātes restarts, jūsprāt, arī varētu gadīties uz pavasara pusi? Nu, gribēts, negribēts, gaidīts, neplānots valdības pamainīšanas, vismaz daļas tās pamainīšanas kontekstā? Tas gan var gadīties. Tas var gadīties jebkurā mirklī, bet es nesauku to par efektivitātes restartu. Tas varētu būt vienkārši situācija, kur nu, kaut kas atkal tiek salaists līdz avārijas stāvoklim.
Ja mēs domājam par nākamajās Saeimas vēlēšanām, kā jūs prognozētu, procentuāli kādu nomaiņu varētu notikt? Es domāju, ka mēs varam sagaidīt līdz pat 60% seju nomaiņu parlamentā. Un politisko spēku nomaiņu? Domāju, te būs stipri mazāk. Mēs labi saprotam, ka tā palielam to aktieru skaitu un aktieru personības mēs redzam. Tās partijas jau ir nodibinātas, jaunas nevar īsti nodibināt. Nu, tur var kaut kā grupēties, bet tas, kas tur būs uz tās skatuves, tas būs. Pa partijām es nebūtu tik optimistisks, ka būtu šī tik liela nomaiņa. Es domāju, ka tā nomaiņa būs stipri mazāk. Bet tas populisms, kas pašlaik, kā jau Linda arī pirms tās sacīja, uz vēlēšanām skatoties, viņš, kas nu, arī citu, viņš, tas lēmumu pieņemšanu jau iepriekš ir ietekmējis, tas vidēji normāls, tolerējams līmenis vai pašlaik jau iet virs skalas, ko mēs varam turēt? Populismu ļoti veicina šī neusticēšanās vide, šī neusticēšanās valdībai, viņi to populismu veicina un... Un tas, ko tas var izraisīt, nu, kā sekas, tas ir, nu, tur var būt dažādas sekas. Tā var būt ļoti, nu, teiksim tā, zema līdzdalība, tā var būt ļoti dīvainas izvēles. Un tas var būt arī kopā, zema līdzdalība un dīvainas izvēles, kas izraisa, tad pēc tam tāds brīnums un, teiksim tā, lēmumu pieņemšanas paģiras sabiedrībai, kad no rīta pēc vēlēšanām ieraukt to parlamentu sastāvu un saprot, nu, gan būs nepatikšanas 4 gadi. Un tad sāk likties, ka iepriekšējais ir vēl labāk nekā nākošais, tas ir, nu, tas nav labi. Nu ko, un tad sarunas noslēgumā, tad mazu novēlējumu gan politikas veidotājiem, gan mums visiem, kā sabiedrībai. Es domāju, ka mums vienkārši jāspēj ieklausīties vienam otrā un jāspēj paskatīties uz lietām tomēr ar otru cilvēku acīm, tad daudz vieglāk būs dzīvot. Paldies. Lai jūs mocas dievausī, kā saka Filips Arievskis. Paldies. Laimīgi jums jauno gadu arī. Veiksmīgi.